Jau vakar ziņojām, ka korupcijas apkarotāja redzeslokā saistībā ar dokumentu viltošanu nonākusi augsta valsts ieņēmuma dienesta amatpersona, lielo nodokļu maksātāju pārvaldes direktors Valdis Lubgans. Šodien knaba apstiprināja, ka sākts krimināla process un Lubgans tiek turēts aizdomās par negodīgu rīcību, kuras dēļ kāds uzņēmums, kurš valstī nemaksā nodokļus, ticis pie vērienīgiem pasūtījumiem Daugavpils pašvaldībā. Turpina Laura Vonda. Jau vakar panorāmā ziņojām, ka knaba tur aizdomās Valdi Lubganu par dokumentu viltošanu. Šodien birojas precizēja, dokumenti varētu būt viltoti, lai kāds uzņēmums, kurš valstī nav nomaksājis nodokļus, iegūtu izziņu, ka nodokļu parādu nav un varētu startēt iepirkumu konkursos Daugavpils pašvaldībā. Kopumā divu gadu garumā komerces sabiedrība ir iesniegusi viltotas vai nepatiesas ziņas saturošas dokumentus un uzvarēja man nosauktāja Daugavpils domas un novada domas 14 publiskos iepirkumos, iegūstot tiesības veikt liela apjoma būvdarbus. 13 no tiem iepirkumiem bija par vairākiem 100 tūkstošiem latiem, kopumā gandrīz 2,5 miljonu latu apmērā. Uzņēmējs atzīts par aizdomās turēto pilnvaru ļaunprātīgā izmantošanā un dokumentu viltošanā un to izmantošanā, bet Valdis Lubgans pilnvaru pārsniegšanā un dienestu viltojumos. Kuram uzņēmumam Lubgans varētu būt palīdzējis tikt pie labiem pasūtījumiem, zina stāstīt bijušais knaba vadītājs Aleksejs Loskutovs. Pildot deputātu pienākumus, viņa rīcībā nonākusi informācija par kādu uzņēmumu, kas valstī parādā vairākus 100 tūkstošus latu, bet veiksmīgi sadarbojas ar Daugavpils pašvaldību. Loģikas man teica, ka ja firma un uzņēmums piedalās iepirkumus, tas nozīmē, ka viņš kaut kādā veidā apliecinā parādu nesamību, sniedot kādu dokumentus no valsts ieņēmuma dienesta. Ņemot vērā, ka šeit, manuprāt, var pastāvēt korupcijas attiecības, es informēju par šo situāciju korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju. Es informēju par uzņēmumu gādība. Daugavpils celtniecības uzņēmums gādība ir viena no lielākajām Latgales firmām. Tā pielikusi roku teju visu vērienīgāko objektu celtniecībā. Būvējis un renovējis skolas, baznīcas, ceļus, veikalus, sporta un kultūras celtnes. Vienīgais uzņēmuma gādība valdes loceklis ir Jevgeņijs Vasiļjevs. Viņš ir arī būvfirmas līdzīpašnieks. Kā liecina uzņēmuma mājaslapa, tās princips ir darba organizēšana saskaņā ar likumdošanas prasībām. Šī nav pirmā reize, kas dod pamatu apšaubīt šo principu. Mediju uzmanības lokā gādība nonākusi nereiz vien. Skaļākais gadījums 2002. Gadā tika ierosināta krimināla lieta par valsts naudas čērdēšanu robežpunkta Bērziņa celtniecībā. Laura Vonda, Eriks Kraņevs, Latvijas televīzija.